Latviešu spēļu filma Džimlē Rūdi Ralalā sākusi savu ceļu arī pie Smiltenes skatītājiem. Pirmizrādes apmeklētājiem bija iespēja tikties ar filmas režisoru Jāni Cimermani un tautā iemīļotiem aktieriem Ingrīdu Andriņu, Juri Strengu un Kasparu Pūci. Tā bija tikai maza daļa no zelta aktieru paudzes, jo kopumā filmā iesaistīti vairāk kā 30 aktieru. Kā savā runā režisors uzsvēra, filma ir veltījums aktieriem senioriem. Tāpēc, ka viņi ir vislabāki, pirmkārt. Jūs viņus sen neesat noteikti redzējuši. Nu, laiki tā. Filmas veidotāji izvēlējās aktierus seniorus gandrīz no visiem Latvijas teātriem. Spēle filma tāpat divus gadus. Darbs noticis pozitīvā noskaņā un fantastiskā atmosfērā. Nekas viņam nebija pa grūtu. Viss bija viegli, un, kad teica, nu, cilvēki mīļi, mēs taču, tā filma ir par cilvēkiem, kas nav jauni. Kāpēc jūs tik sprīgani esat visi? Aizmirstās gadi, aizmirstās nogurums, aizmirstās slimības. Nu, var sakot, aizmirstās viss, kas varbūt ir ikdienā. Bet bija tikai tas, ka griba strādāt, griba, interesi darbā un tāda kolosāla atmosfēra. Kā, nu, bet, ziniet, jāsaka tā, profesionāļi ir profesionāļi. Un ja tie profesionāļi ir ar ļoti lielu dzīves skatuves pieredzi, kino pieredzi, nu tad tas ir. Un tas mums bija. Un to mēs piedzīvojam. Un tas bija forši, kolosāli, vienkārši kolosāli. Filmā ir stāsts par to, kas notiek ar cilvēkiem pēc aktīvām darba gaitām. Pansionāti iemītnieki jau gadiem ilgi jūtas nevienam nevajadzīgi un traucējoši. Viņiem rodas traka ideja – atteikties no pensijām un doties brīvprātīgi armijā, tā glābjot valsti, finanšu krīzes laikā un aizraujoši pavadot dzīves pēdējos gadus. Šī trakā doma, ka, teiksim, lai izkustētos, lai paņemtu cilvēkus, teiksim, un liktu viņiem kaut ko darīt, liktu kaut ko darīt jaunu, tādu, kas ir jaunatklājums katram. Es nedomāju, ka arī mūsu aktieru grupā, teiksim, kāds būtu pat iedomājies, ka tā varētu notikt. Ne. Tā ir tāda nu, traka fantāzija par to, kā, ko varētu darīt vecs cilvēks, kurš ir nonācis pansionātā, kuram nu, nekā cita nav. Ir gulta un televizors un kaut kāds ēdiens. Viss, faktiski. Ja jau mēs latvieši varam paši pa sevi pasmieties, tad ar mums ir viss kārtībā. Un paldies Dievam, kad mūsu zemē nav ne dabas katastrofas, nav tas, kas šobrīd notiek Ukrainā. Un paldies Dieviņam, saņemamies un gan jau viss būs labi. Ja jau reiz mēs varam pa sevi pasmaidīt, tad spēku un uz priekšu. Tā, un pēc tam šito te atkal var atlikt apakaļ, ja? Vidulā! Granāta! Ikviena jauna latviešu spēļu filma ir liels un gaidīts notikums. Šīs filmas pievienotā vērtība ir latviešu aktieru zelta fonds. Vecie aktieri darīja to, ko parasti filmās dara jauni cilvēki, kas jau ir amizanti. Filmā ir jautri, sirsnīgi un arī smeldzīgi brīži. Izskan interesantas replikas, ļaujot uzmirdzēt kādam no aktieriem. Šis taču ir viens īsts piedzīvojums, vai ne? Jā, ot aizsūtis mūs pie Arābiem. O tā, te būs piedzīvojums. Esmu ar mieru braukt arī pie Arābiem, ka nobliezīšu ar savu bazuku. Pilnas bikses! Pielādēt! Pielādāts! Gatavs šaut! Tīrs! Gatavs šaut! Tīrs! Zini, Ingrīd, šī bija labākā diena manā mūžā.
Kāpēc skatītājiem būtu jārada šī filma, jūsuprāt? Šim brīdim tas ir obligāti, tāpēc, ka ir tāda situācija politiski, tāda apkārt, kas ir ap Latviju un tā tālāk, tā kā mums ir pēdējais laiks izrakt Kurzemes katlā, ierakt tos automātus un stāties zemesardzē. Un tepat der citās no Šveika. Jā, kad visi, jā. Kad valstī. Kad valstī iet slikti, tad visiem kropļiem jābūt savā vietā. Lai aizstāvētu savu valsti. Un šajā gadījumā šī anekdote, manuprāt, ir ļoti laba provokācija, lai mēs padomātu, kur mēs dzīvojam un kāda jēga ir mūsu dzīvē, ja mēs neievērojam tos bīstamos mākoņus, kas ir apkārt. Un vienam no filmas tēliem ļoti zīmīgs teksts. Nospiest pogu, tā ka man pietiks spēka, vai ne? Protams, vislabāko filmas vērtējumu var sniegt tikai tās skatītāji. Kas gāja pie sirds varbūt? Nu, aktieri nepārspējami. Nu, nepārspējami mūsu acīm viļi aktieri. Ļoti laba. Nu, zelta fonda taču var skatīties. Vēl un vēl ir. Kur mēs vispār vēl varam redzēt citur latviešu filmās vēl? Un jaunatniem vajadzētu šito noskatīties. Ir. Tas nekas tu tur ar humoru tik daudz un pārspīlēts kaut kas. Bet, nu, tā ir latviešu filma. Filmu Smiltenes kinoteātrī demonstrē līdz 24. aprīlim. Man patrons izbeidzās! Paldies Dievam!